Labrītiņ no rītiņa. Esmu izgulējies. Tagad brauksim atrast tuvāko benzīntanku, uzpildīsimies. Mums priekšā ir 6 stundu brauciens. Esam atpakaļ uz ceļa. Un apmēram pēc 600 kilometriem būsim Yellowstonas Nacionālajā parkā. Uztaisīju mazu pitstopu, iebraucu veicītī, nopirku snēkus braucienam, papildināju ūdens krājumus, uzpildījām mašīnu, un tagad kāds stundas brauciens līdz Yellowstonas Nacionālajiem parkam. The mama pajama rolled out of bed and she ran to the police station. When the papa found out, he began to shout and he started the investigation. It's against the law. It was against the law. Yellowstonas Nacionālais parks tika dibināts 1872. gadā, padarot to par pirmo nacionālo parku ne tikai ASV, bet arī pasaulē. Tas radīja pamatu globālajai nacionālo parku kustībai, un tagad tas ir paraugs vairāk kā 4000 nacionālajiem parkiem visā plašajā pasaulē. The queen of Corona. See me and Julio down by the schoolyard. See me and Julio down by the schoolyard. Hello. Yes, please. Thank you very much. Have a good one. Whoa, in a couple of days they're gonna take me away, but the press let the story leak. Now when the radical preach come to get me released, we is all on the current news week, and I'm on my way. I don't know where I'm going, I'm on my way. Esam atbraukuši uz Yellowstone National Park. Apkārt ir neiedomājami skati. Šis parks atrodas uz vulkāna, un šeit ir daudz geizeri un visādi karstie avoti. Šodien kaut ko paskatīsimies, un tad rītdien šeit pavadīsim visu dienu un papētīsim šo parku mazliet dziļāk. Viss tas veidojums izskatās pēc kaut kāda sniega ledus klučiem, bet ārā ir nežēlīgi karsts. Yellowstone atrodas virs viena no lielākajiem aktīvajiem supervulkāniem uz Zemes. Pēdējo reizi tas izvirda apmēram pirms 640 000 gadu. Un tā ģeotermiskā aktivitāte nodrošina visus parka slavenos geizerus un karstos avotus. Mazliet kaut ko paskatījāmies, bet tagad jābrauc meklēt naktsvietu. Šodien iesim laicīgi gulēt, lai rītdien tā kārtīgi var izpētīt to
Yellowstone National Park. Braucam un nevarēja saprast, kāpēc satiksme apstājusies. Bet šeit viens džekiņš pa ceļa vidu staigā. Ko? Atradu vietu, kur palikt pa nakti. Paliksim šādā vietā. Tikai 4-5 minūtes no parka, ideāla vieta. Atradu to aplikācijā Medium, kaut kas tāds. Lieliska vieta, paliekam velti. Un mums būs naktsmājas ar lielisku skatu. Šodien laicīgi ejam gulēt, lai rītdien varam visu dienu izbaudīt Yellowstone National Park. Labrītiņ! Ir 7 no rīta un braucam uz Yellowstone National Park. Šodien papētīsim daudz skaistas vietas. Laiša! Braucu pa ceļu un gar ceļu ir tāda maza upīte un tā visu laiku kūp. Te mēs esam atbraukuši līdz šādam kalniņam. Skats vienreizējs. Kāds vienreizējs un fonā tie kalni. Šeit galīgi var dzirdēt, kā ūdens vārās. Yellowstonā atrodas aptuveni 500 geizeru, kas ir vairāk nekā puse no visiem pasaulē zināmajiem geizeriem. Kopumā parkā ir vairāk nekā 10 000 hidrotermālo objektu, kur no zemes izplūst tvaiks un gāze. Šo vietu apskatījuši esam, un tālāk brauksim apskatīt Grand Canyon of Yellowstone. Tā kā šeit interneta nav, un navigāciju mēs nevaram izmantot, jāizmanto karte, un jāmēģina atrast šī vieta pēc kartes. There's moose on the loose, deer beware, big bison herds, wapiti and bear, and busy beavers, rabbits on the run, fat marmots standing watching the sun. Squirrels and skunks, weasels and mice, pronghorn, bighorn, sheep so nice, mean wolverines like fox on the ground, bald eagle certainly. Laikam jau karti lasīt māku.
jo esam nonākuši līdz Grand Canyon of Yellowstone. And the heats, crows going slow, jays on the prowl, blue herons, turns and wise who dows. Lots of flower power and anywhere to find fin, gentian, yarrow, and many other kinds. A paradise prize, an outdoor zoo, not just for animals, for you and me too. It's all right here in Yellowstone. Yellowstone ir mājvieta dažādiem savvaļas dzīvniekiem. Šeit jūs atradīsiet vairāk nekā 67 zīdītāju sugas. Parkā dzīvo grizlīlāči, melnie lāči, sumbri, aļņi, vilki, kalnu lauvas un pat ērgļi. Yellowstonā ir lielākais brīvi klejojošo bizonu ganāmpulks ASV, un parkā dzīvo vairāk nekā 5000 šo majestātisko dzīvnieku. But pot's too hot, boiling springs galore, fumaroles hissing a gurgling roar. You guys are right like fountains of steam. Nonācis līdz ūdenskrītumam, un skats ir iespaidīgs. Hot plumbing pipes where snow and rain go, calcium carbonate, mammoth hot springs, terraces formed of travertine. There's Minerva and Opal and the gas CO2, stalagmites and stalactites. Iepriekšējā vietā tur augšā ūdenskrituma virsotnē parunājos pāris cilvēkiem. Viņi teica, ka baigi labais skats ir no lejas uz ūdenskritumu. Nebija plānojis kāpt lejā, bet viņi teica, ka tā taka ir daudz īsāka nekā šī, kas bija augšā uz ūdenskrituma virsotni. Tā kā es nezinu, kad es vēlreiz būšu šeit. Iesim, nokāpsim lejā, apstīties, kāds skats ir no lejas. Esam nonākuši lejā. Tas nav īsti lejā, bet skats ir iespaidīgs. Nu tā, es teikšu, ka no ūdenskrituma augšas skats bija iespaidīgāks, bet šeit arī ir skaisti. Morning dew in the meadow, huckleberry ripe to eat. Emerald water bubbles, trout swim down the stream. Overhead flies an eagle, another geyser blows. It's just another day in the Yellowstone. Braucam pa te bizoni gar ceļu. Atbraucām uz nākamo vietu, kur pastīsimies pāris geizerus, un šī vieta saucās West Tam Bison Geysers. Dying and we're gone. It's just another day in the Yellowstone. Šeit tas ūdens izskatās super dzīdrs un zils, tā kā baseinā. Šo vietu arī esam apskatījuši, un mums ir palikušas vēl tikai 2 vietas, ko es gribu apskatīt. Un labāko es esmu atstājis beigām. Tagad esmu atbraucis līdz geizeram Old Faithful. Un jāgaida, ka geizers augšā.
Viens no Yellowstonas populārākajiem apskates objektiem ir ikoniskais geizers Old Faithful. Tas izšauj verdošu ūdeni līdz pat 56 metru augstumam, un tas, kas padara to tik īpašu, ir tā paredzamība. Old Faithful izvirdums notiek ik pēc 60 līdz 110 minūtēm, padarot to par vienu no uzticamākajiem dabas brīnumiem, ko jebkad būsiet redzējuši. Katrs izvirdums ilgst apmēram 2 līdz 5 minūtes, un tas izvada līdz pat 32,000 litru ūdens. Reku viens mazais ļaudās. Grand Prismatic Spring, karstais avots, ir ne tikai lielākais Amerikas Savienotajās valstīs, bet arī viens no krāšņākajiem dabas objektiem uz planētas. Tā diametrs ir aptuveni 110 metri, un tā dinamiskās varavīksnei līdzīgās krāsas padara to par īstu dabas brīnumu. Jā, par šo es esmu mazliet vīlies, jo tas geizers ir diezgan liels, un tāds krāsiņas īsti nevar redzēt. Bildēs un video, ko redzēju internetā, izskatās daudz iespaidīgāk. Bet šeit bija pāris no Vācijas, kur lidināja dronu. Iegāju ar viņiem klāt parunājos, un viņi man atsūtīja, ko iefilmēju. Es viņus pabrīdināju, jo nacionālajos parkos Amerikā ir nelegāli lidināt dronu. Var dabūt līdz pat $6,000 sodu un pat līdz 6 mēnešu cietumsodu. Tā kā mums paveicās, ka mēs dabujām šo materiālu. Tagad jādodās laikam meklēt naktsmājas. Šodienai pietiek. Vēl joprojām esmu vīlies par pēdējo apskates vietu, bet tagad jāmēģina tikt ārā no Yellowstone National Park, jo šeit nav zonas un man vajag internetu, lai mēs atrastu, kur var palikt pa nakti. Tā kā braucam ārā no parka un meklējam naktsmājas. Brauc kādas 2 stundas, kamēr tiku ārā no Yellowstone National Park. Tiku pie interneta un atradu vietu, kur palikt pa nakti. Šeit esmu atbraucis pa pilnīgi tumsu, tā kā nezinu, kā ārā izskatās. Tagad jāiet gulēt, un tad jau rītdien manīs.